Rīga. 6.80. No 1. aprīļa par 70 centīmiem celšās cenas maršrutā Rēzekne Rīga, tomēr autobusi tukšāki nav palikuši. Cilvēki atzīst, braukt vajag, tāpēc jāmaksā vienesot. Visvairāk jauno cenu kāpumu izjūt tieši sociāli mazāk nodrošinātās iedzīvotāju grupas. Nepaēdīsi, maizi nenopirksi, bet ja vajag, tad brauksi gan uz slimnīcu, gan poliklīniku, vajag arī radiniekus apciemot, nav jau kur likties. Priekš studentus ir dārgi, ja. Laikam vajadzēja savu mašīnu pirkt un ar savu mašīnu braukāt, nevis ar autobusu. Ja iepriekš katras biļešu cenu kāpums nācis ar nepelnītiem pārmetumiem šoferiem un autoostas darbiniekiem, tad šoreiz cilvēki esot saprotošāki un jau laicīgi samierinājušies ar to, ka maciņa atkal būs jāatver plašāk. To ir agrāk zinājuši no laikam no televīzijas un no ravīžu starpniecību, ka būs pieaugums. Tagad vienkārši konkrēti jāzina cilvēkam, cik tā ir lielāka tā summa. Daudzi cilvēki šodien zvana un interesēs konkrēti, cik, piemēram, viņam būs vairāk jāmaksā par biļetu. Ar biļešu cenu kāpumu paredzēts kompensēt valsts dotāciju samazinājumu. Tomēr pasažieru pārvadātāji nedomā, ka mērķis attaisnosies. Mēs jau rakstījām autotransporta direkcijai, ka mums ir šaubas pat par to, ka efekts kaut kāds būs. Fiskālais, tas nozīmē, ka pasažieri, jo autotransporta direkcija cer, ka pasažieru skaits nemainīsies, bet ieņēmumi no biļešu skaita palielināsies, sakarā ar cenu kāpumu. Nu, mums ir šaubas, bet no laiks tomēr to parādīšu. Pēc jauno izmaiņu ieviešanas maršrutos līdz 30 km cenas palikušas nemainīgas vai pat samazinājušās. Tomēr pasažieriem tas esot neliels mierinājums kārtējam cenu pieaugumam.